Nē, nu, atziņa pie viena vienkārši var piekrist tam, kad, nu, par ko arī sākumā runāju, kad uzsākot, ka galvenais laikam ir tas uzsākšana, un pēc tam, kad tu esi iemests iekšā tajā plūsmā un procesā, tad jau vairs nav atpakaļ nekāda ceļa, un tad tas jau arī ir tas, kas bija ideja, un tu vienkārši meklē un schēmu un domā variantus, kā attīstīties, kā izturēt. Nu, jau tas process, protams, ka nav viegls tas sākuma variants, bet es domāju, galvenais ir uzsākt. Un tad arī viss pats tālāk, pats pa sevi pamazām notiek. Nu. Un, protams, nu, kas jāņem vērā manā gadījumā, kas bija ļoti noteikti un svarīgi, ka nu, sāc jau un plāno pārsvarā jau tas ir viens cilvēks, kas to dara. Un tad ir jāņem vērā tas, kad ir svarīgi ir komanda un tie cilvēki patiesībā uzņēmumam ir nu, tas pats svarīgākais. Tā komanda, kas strādās, kas to darīs, ir jāatrod tāda pašu līmeņa cilvēki domājoši ar tādu pašu ievirzi. Lai varētu aktīvi un pareizi strādāt. Jebkurā gadījumā es saku, ka tas ir liels dzinējspēks, ka tev ir jau kaut kādas saistības ar to uzņēmumu. No vienas puses izklausīsies jocīgi, bet ir labi, ka ir tev ikmēnešu maksājums vai kaut kāds nu, reāls jau saistība, kas tev nu, liek turpināt. Tā vienkārši nav iespējas. Varbūt savādāk būtu pamēģinājis pusgadu gadu, un sapratis, nu varbūt nav īstā niša vai kas, un sākam kaut ko citu. Bet šobrīd ir uzsākts tas, un ir pārvarēti kaut kāds grūtais posms, un jau jūt, ka tagad jau ir diezgan daudz, jau ir iekustējies, un ir attīstība, un nu, tad nākotnē izskatās daudz cerīgāk jau. Tā kā tas ir liels, protams, nu, jebkurā gadījumā visai uzsākšanai, jo nauda ir tas, kas, nu, principā galvenais, kas sākumā arī visvairāk trūkst, Un nekur citur tās iespējas aizņemties tādas ar tik labiem nosacījumiem procentiem, kā pie hipoteku bankas, protams, ka nav jaunam uzņēmumam, kurš nevar parādīt tur bilanci par iepriekšējiem 2-3 gadiem. Nu, teikt jāsāk. Tur nav citu variantu, bet es saku, ir tāda lieta, ka noteikti ir ļoti, ļoti nopietni jāizpēta gan tas tirgus, kāds būs tas pircējs, kam īsti strādāsiet, jo un jāapzinās tas, ka tas reālais laiks, un negribējās tam ticēt, bet reālais laiks, kamēr viss iekustās, ja, protams, tas nav kaut kāds, varbūt, interneta tur projekts vai programmas vai kas, ko var ātri iekustināt un palaist globālā tirgu vienkārši, ja, bet ja tā ir tīri ražošana vai pakalpojumi, tad jārēķinās, ka tas laiks, kurš būs jāizdzīvo grūtāks, būs noteikti tas gads divi minimums, kamēr ir sadarbības partneri, kamēr rodās jau kaut kādi konkrēti klienti, kuri visi ir kā mūsu gadījumā dizaina kompānijas un tādas cilvēki, ar ko sastrādāties citi uzņēmumi. Jo svarīgākais jebkurā gadījumā ir kontakti, jo ar vienu reklāmu vien, lai cik tev būtu naudas, tev nepietiks. Nu, tā kā ir jārēķinās ar to, ka ir jāpaiet kaut kādam laikam un ir jāplāno līdzekļi un viss, lai tu to sākuma periodu varētu izturēt. Nu, tādā veidā, bet sākt pilnīgi noteikti, ka vajag.